Pieņemot, ka jūs jau esat vismaz kādi sākuši par to domāt, es gribētu tagad dažas tēmas tomēr un savas pārdomas par šo tekstu jums līdzdalīt, lai varbūt jums iedot vēl kaut kādas ierosmes un tālākas pavedienas, ko jūs varat paši šķetināt. Un dažas lietas burtiski gribu vienkārši jums līdzdalīt. Tā pirmā lieta ir tā, ka es domāju, šis ir viens tāds tipisks piemērs, kur parādās tas, par ko daudz meditācijas kontekstā tiek runāts. Par to, kā mūsu prāts veido pretstatus, dualismus, un kā vienlaik šie dualismi bieži vien izrādās diezgan tukši un šķietami un neīsti. Un tātad arī šis teikums ir tāds ļoti skaidrs pretstatījums, starp nespēku un spēku. Un tad, kad es kā cilvēks to pirmo reizi izlasu, man liekas, es saprotu, par ko ir runa. Es zinu, kā tas ir, ka es jūtos, ka viss ir kārtībā, un es esmu spēcīgs, un es zinu arī to pretējo sajūtu. Un pirmā brīdī man liekas, man tagad ir jāpaliek pie šī te sadalījuma, kur tātad es tagad mēģinu operēt un atdalīt savā dzīvē šīs te situācijas. Bet tad vienā brīdī es saprotu, ka Pāvils jau grib pateikt tieši pretēju lietu. Viņš grib sacīt, ka tas, kā lietas virspusē izskatās, īstenībā nevienmēr tā realitātē notiek. Un šis sadalījums starp spēku un nespēku, ja jūs iedzināties šajā tekstā, vienā brīdī tiek palikt zem ļoti lieli jautājumi. Jo cilvēki mēdz par savu dzīvi spriest un izdarīt ļoti bargus secinājumus par sevi, par cilvēkiem sev līdzās, lai atkal un atkal pēc brītiņa piedzīvotu, ka tas, kā es esmu lietas redzējis sākumā, beigās ir izrādījies pilnīgi pretēji. To pazīst visi cilvēki no savas pieredzes un to pazīst visas garīgās tradīcijas. Līdz ar to, man liekas, viens no galvenajiem vadmotīviem šeit ir tieši tas, ka Pāvils jau negrib izcelt nespēku kā kaut ko tādu īpaši pozitīvu. Viņš drīzāk pasaka, lūk šo paradoksālo lietu, ka tas, kas man liekas kā nespēks, ir īstenībā spēks. Tas, kas man liekas kā sakāve, īstenībā var būt viena ļoti būtiska palīdzība pie tā, lai manā dzīvē sāktos kaut kas jauns. Un tad otrs pavadienis, par ko man bija vismaz jādomā, ir, kas vispār ir spēks un nespēks. Kā man to manā dzīvē redzēt? Kas ir tās manas situācijas, kurās es jūtos nespēcīgs vai kurās es jūtos spēcīgs? Un es nezinu, kāda ir jūsu atbilde, un droši vien atbildes ir daudzas un dažādas, bet man bija jādomā par to, ka beigās patiešām Pāvilam ir taisnība, ka runa ir par procesu, kas galvenokārt notiek manā galvā. Proti, es jūtos spēcīgs tad, ja lietas man ir saprotamas, ja manā dzīvē notiek notikumi, kurus es spēju kaut kā pārredzēt, un pavisam noteikti, ja es jūtos tā, ka vismaz daļēji tā mana izpratne par manu dzīvi un par to, kam tur būtu jānotiek, ka tā piepildās. Tātad stāsts ir par manas gribas īstenošanu. Stāsts ir par to, ka vai manā dzīvē lietas notiek tā, kā es to gribu. Un es jums tikai atgādināšu, ka kristīgie mistiķi ir daudz runājuši par to, ka mūsu dzīve ir līdzīga tam, kā daba nemitīgi pāriet no dienas uz nakti un no nakts atkal uz dienu, ka ļoti līdzīgi tas ir ar mūsu dzīvi. Ka mūsu dzīve arī sastāv no posmiem, kuros mēs saprotam, kas ar mums notiek. Mēs līdz ar to esam mierīgi un pārliecināti, jo mēs zinām, kur mēs ejam un ko mēs darīsim turpmāk. Un tiem brīžiem, kad ir nakts, un naktī tu vairs nevari redzēt, naktī visādas jocīgas lietas apkārt rādās, dažādas šķietamības, un tu nespēji vairs īsti tajā visā norientēties. Un nav neviena tāda cilvēka, kurš savā dzīvē nepiedzīvotu abas divas šīs puses. Gan tos skaidros, saprotamos brīžus, kad es jūtos vēlreiz teikšu spēcīgs un saprotu, kas notiek un kāpēc. Gan tos brīžus, kad es nesaprotu vairs neko, un man varbūt to tiešām pārņem zināma panika un katrā ziņā nomāktība par to, ka lietas nenotiek tā, kā es gribētu. Bet es jūs aicinātu ļoti pārdomāt pašiem vēlreiz to, kā mēs konstruējam šo nespēku.
kas ir tas, pēc kādām pazīmēm mēs savu dzīvi vērtējam. Piemēram, nu, lai jūs saprastu, kristīgā vidē ir vēl viena pazīstama lieta, ka cilvēki, es mazliet pie tā jau pieskāros, viņi mēģina Dieva klātbūtni, Dieva tuvumu vērtēt, piemēram, pēc savām sajūtām. Un tad dažādās grāmatās un tekstos jūs varat lasīt šo pamudinājumu, neizdarīt šo fundamentālo kļūdu, ka man liekas, ka tad, ja es lietas redzu un jūtu labi, ka tad arī Dievs viņas redz kā pozitīvas un mani svētī, un savukārt, ja es viņas redzu kā sliktas, tad attiecīgi Dievs ir tālu no manas, jo īstenībā tie esam mēs paši, kas šos sadalījumus veidojam. Un viena no galvenajām gudrībām ir tā, ka ieraudzīt cilvēka dzīvi kā procesu, caur kuru Dievs mūs veido. Un šajā procesā tas ir mazliet līdzīgs tam, kā tur, nezinu, skulptors, teiksim, veido no akmens vai no kaut kāda cita materiāla savu mākslas darbu. Bet nu, vislabāk ir tieši šī skulptora ideja, ja, ka tu nokal nost kaut ko, retāk tu kaut ko pieliec klāt, drīzāk tu paņem nost lieko, ka ļoti līdzīgi tas ir arī ar cilvēka dzīvi. Un līdz ar to mēs varam saprast, ka mūsu dzīvē ir lietas, kuras mums nepatīk, tāpēc ka viņas mums ir nepazīstamas un svešas. Bet tās, kuras mums šobrīd ir nepazīstamas un svešas lietas, ir kā reize tās, kas mūs ved uz priekšu. Un tāpēc viena no galvenajām garīgajām gudrībām ir šo lietu tā kā apzinoties, mācīt sevi, ļaut lietām notikt arī tad, kad viņas ir šajā tumšajā naktī, šajā neskaidrajā situācijā nonākušas. Ja? Atkal mēs varam jautāt, kā tas ir katram mums konkrēti. Kas šobrīd ir mana dvēseles nakts, kas ir tas, ko es šobrīd nesaprotu, no kā es šobrīd baidos, kas ir tas, kā manas prāts, mans ego manā galvā zīmē kaut kādas schēmas, un tad man jau ir skaidrs sadalījums, kas ir labi un kas ir slikti. Un vienmēr atcerēties, ka īstenībā mēs tik daudz, ko vēl nezinām un nesaprotam, un mēs mācamies ļauties un paļauties uz šo te procesu, kas mums ir dots. Līdz ar to izrādās, ka tas dualisms, par ko es sākumā runāju, starp spēku un nespēku, starp gaismu un tums, starp veiksmi un neveiksmi, es izdarīšu tādu hipotēzi, ka viņš nav tik daudz reāli mūsu dzīvē, kā viņš ir mūsu galvā, kā viņš ir mūsu priekšstatos. Un tas ir tas pats vecais labais dualisms, par ko meditācijas kontekstā bieži tiek runāts, dualisms starp manu ego, un varbūt manu patieso es, starp manu priekšstatu par sevi un šo pasauli un dzīvi, un starp to, kas tas reāli ir. Un saprotat, tad brīdī, kad mums tas ego rāda lietas, mēs viņam nu, nešaubīgi ticam, jo tā ir visa mūsu izjūta, ne? Par to, kas ir labi un kas nav labi, un kā vajag vai nevajag lietām būt. Un tik ļoti grūti ir saprast, ka tas ir tikai tas mans priekšstats. Tās ir manas atbildes svarīgas, vērtīgas, bet viņas noteikti nav absolūtas, un viņas noteikti var būt arī kļūdainas. Ja es visu savā dzīvē vērtēšu pēc tā, ka lietām ir jānotiek tā, kā es gribu, un tad viss ir kārtībā, un ja viņas nenotiek tā, kā es gribu, tad nav kārtībā, tad pirmkārt, man ir divas sliktas ziņas, pirmkārt, man ir nepārtraukts stress paredzams, tāpēc, ka pasaule spītīgi negrib pakļauties manam ego, un viņa negrib kaut kā tā baigi darīt to, ko es gribu. Bet otra lieta vēlreiz ir, ja man izdodās, draugi, un tas ir tas viss trakākais, ja man izdodās tomēr noturēties un panākt, ka viss notiek tā, kā es gribu, tad sako bieži vien pati bēdīgākā konstatācija, ka viss ir tā, kā es gribu, bet tas kā reiz nav tas, kas man bija vajadzīgs un ko īstenībā būtu bijis vērtīgi izdarīt, jā. Un šai sakarībā tiešām nopietni, miļie draugi, tas ir ļoti nopietni, ko Pāvils šeit runā. Jo viņš bija pieredzējis, draugi, savā dzīvē vienu ļoti interesantu dramatisku lietu. Viss tas, ko viņš māca, tā jau viņa personiska pieredze. Un tā pieredze viņam bija, jūs zināt, ļoti interesanta, maigi sakot. Viņš bija ļoti ticīgs, pārliecināts jūds, jūda ticības pārstāvis, farizējs pēc savas tādas ievirzes. Un pirmo reizi jaunā derībā par viņu mēs lasām situācijā, kad viņš nodarbojas ar jaunās, kā viņš uzskata, sektas un bīstamās kustības,
ko mēs šobrīd pazīstam kā kristietību, apkarošana. Ja, nu, tur ir kaut kādi kristieši, kas tic, ka Jēzus ir Mesija, kas Pāvelam liekas pilnīgs absurds. Viņš zina, kas ir Mesija un kas nav Mesija. Un, piemēram, viņš vienu lietu ļoti skaidri zina, ka cilvēks, kurš ir nomiris pie krusta zem Romas varas, nu, nekādi nevar būt pasaules pestītājs, jo pasaules pestītājiem to Romas varu vajadzētu satriekt pīšļos un atbrīvot mūs, nevis ciest no viņas. Nu, tā tad Jēzus ir noteikti kaut kāds viltvārds. Un mēs atrodam Pāvilu kā dedzīgu, ticīgo, kurš raksta tur speciālas vēstules vietējām varām, ja, lai dod viņam iespēju tagad tur cilvēkus, kristiešus gūstīt un vest pie tiesas un likt viņiem mainīties un tā tālāk un tā joprojām. Un viņš dzīvo ar šo ļoti dedzīgo pārliecību, ka viņš lietas redz tā, kā tas ir. Kas ir ļaunais, kas ir labais, ar ko ir jācīnās un ar ko nē. Un tad mēs lasām, ka vienā no šiem te gājieniem, kur viņš kā reizi ir dabūjis vislielākās pilnvaras, nu tagad tās vajāšanas patiešām ļoti nopietni uzsāk, viņš piedzīvo tādu atklāsmi uz Damaskas ceļa, slavenais notikums, ja, kur viņš tātad jāj uz zirga un pēkšņi viņam atspīd spilgta gaisma un viņš nokrīt nost un viņš sadzied balsi. Tobrīd viņa vārds ir Sauls, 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 kāpēc tu mani vajā? Un viņš jautā, kungs, kas tu esi? Un viņš saka, es esmu Jēzus, kuru tu vajā. Un tas ir milzīgs šoks, draugi. Jo Pāvils uz savas ādas piedzīvo, ka tas, ko tu līdz zināmam brīdim savā dzīvē uzskati par viennozīmīgi labu un attiecīgi viennozīmīgi sliktu, par kaut ko, ko tu esi pārliecināts, te ir Dievs un tur viņa nav. Izrādās, viss ir pilnīgi otrā. Pilnīgi otrā. Izrādās, ka tas, ko es esmu vajājis, tas ir mans glābējs, teiksim tā. Un tas, ko es esmu aizstāvējis, tas ir bijis tas, no kā man vajadzētu tikt vaļā. Un šī pieredze Pāvilam nebija, jūs atrodat, nu kā, kad kaut ko tādu piedzīvo, tas pirmais risks ir, ka tu vienkārši apgriez visu otrā. Nu tā kā mēs runājam, ne? Nu tad tagad vajāsim ebrejus, ja? Un būsim kārtīgi kristieši, ja? Un tā tālāk. Tā. Nē, bet Pāvils par laimi izdarīja pareizu secinājumu. Viņš izdarīja secinājumu, ka šī viņa pieredze rāda cilvēciskā sprieduma, cilvēcisko spriedumu ļoti relatīvo raksturu. Ka īstenībā es varu cīnīties ar pilnām burām kaut kur doties un izrādīties, ka tas ir pilnīgi otrādi, nekā tas man ir vajadzīgs. Jā. Un tāpēc šī te lielā, lielā gudrība, kas šajā teikumā ļoti, manuprāt, spilgti, teiksim, ieskanās. Jo redziet, draugi, es nezinu, kā tas ir jums. Es domāju, ka mēs parasti negribam būt nespēcīgi, ne? Nē, nu tā, nu nav tā tāda ļoti patīkama sajūta, kaut kāda tāda bezspēcības sajūta. Dodiet man vairāk tā, ja? Nu tā jau tas nav, vai ne? Mēs tā kā gribētu no tā nespēka izvairīties. Bet Pāvils saka, bet zini, es esmu piedzīvojis, ka tieši tad, kad es no tā zirga nokritu nost, tieši tad, kad īstenībā es pirmo reizi man izrāvu tos ieročus, un atcerieties, viņš paliek uz pāris dienām akls. Nu, tur tu nevar saprast, kas tur īsti ar viņu notiek, bet, atsakot, viņš, tā pieredze ir tik intensīva, ka viņš tā kā, viņš neredz tā kā vajag, un tad tikai pēc pāris dienām viņš tiek dziedināts. Un es domāju, ka šeit skan šī lieta, mēs negribam nonākt situācijā, kura izrādās. Mums ir bijusi ļoti, ļoti pozitīva. Tā mūs ir mainījusi, tā ir ienesusi mūsos kaut ko jā. Un tāpēc atkal nāve un augšām celšanās pēc lieldienu galvenais vēstījums. Ne katra nāve ir slikta. Ne vienmēr kaut ko atdot nozīmē patiešām zaudēt. Ne vienmēr tas, kas ir sarežģīts un ērkšķains ceļš, ir nepareizs ceļš. Nu, tagad es varētu uzbraukt visai kultūrai, kā kristiešiem patīk to regulāri darīt. Un es teiktu, tā lūk, tā mums tā viss tā patērnieciskā kultūra, tā viss tā izklaides industrija, viss tas, ka mēs to vien gribam kā labi justies, ir nepareizi. Tas pat tiešām ir savā ziņā ļoti nepareizi.
Jo tas nozīmē to, ka es pielasu, izlasu no visa apkārtesošā to, kas atbilst man. Un Pāvils ir, ja mēs iedomājamies viņu pirms tā Damaskas notikuma, nu mēs varētu viņam ilgstoši stāstīt, zini ko, tev vajag nolikt visus ieročus, tev vajag pārdomāt visu savu dzīvi. Vai ne? Viņš taču zina, kas ir taisnība. Ir jānotiek, diemžēl, kaut kādiem bieži vien dramatiskiem notikumiem, lai mēs to pieredzētu. Lietas ir savādākas nekā mēs pirmā brīdī tās redzam un jūtam. Jā, kas ir mans nespēks, no kura es baidos? Un uzreiz fonā varbūt paga. Bet varbūt paga. Bet varbūt es redzu lietas tikai daļēji. Varbūt tas, no kā es baidos, tam ir jānotiek. Nu, jūs saprotat ideju, ne visam, no kā es baidos, ir jānotiek. Bet ir vērts pajautāt sev. Šīs te frāzes kontekstā. Vēl viena pārdoma tēma man ir tāda, mīļie draugi, ka apustulis Pāvils šo tekstu raksta nebūt ne savas dzīves sākumā un nebūt ne arī savas kristīgās dzīves sākumā. Un tad man bija par to jādomā daudz. Redziet, mums ir kādreiz tāda sajūta, ka, okei, mācītājs mums saka, nespēkā spēks parādās, tā tad vai ne, nu tagad te bišķiņ jāpārslēdzīja savus domāšanas aparāts, un tad gan mēs nonāksim pie tā, ka mēs ejam no spēku uz spēku, jo mēs būsim beidzot iemācījušies pat nespēkā būt spēcīgi. Bet Pāvils saka to tagadnes formā. Viņš, kā mēs zinām, ir nu, reliģiskā nozīmē nu, ārkārtīgi, kā man viens cits mācītājs reiz teica, tāds ļoti, garīgi gan uzmē, ļoti augsti stāvošs persona. Nu, respektīvi, ka viņš ir tāds, nu, man ne, nu, cilvēks, kurš daudz ko ir sapratis, daudz ko ir piedzīvojis, sarakstījis lielāko daļu no jaunās derības un tā tālāk. Nu, tāds, uz ko varētu tiekties. Un iedomājieties, viņš saka, nespēkā man spēks parādās. Klausieties, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nekad nebūs tā, ka mēs subjektīvi nesajūtīsim šo nespēku. Un es domāju, tas ir saistīts ar to, ka mēs kādreiz veltīgi iedomājamies, ka mēs no sava ego varam tikt vaļā, ka pienāks tāds brīdis, kad mēs tagad, nu vai ne, būsim kaut kādi tādi brīvi no saviem subjektīviem spriedumiem. Nē, tas, ka mēs esam ticīgi, tas, ka mums ir garīga pieredze, nenozīmē, ka mēs nonākam kaut kādā citā realitātē, kur vairs nav ciešana, kur vairs nav grūtība, kur vairs nav nespēka mirkļu. Ja? Cilvēks, kuram nav vispār vairs ego, tas kaut kādā ziņā no kristīgā viedokļa ir kaut ko ļoti būtisku zaudējis. Stāsti par kaut ko citu. Stāsti par to, ka Pāvils ir iemācījies kaut kā savādāk skatīties uz šo savu sajūtu. Ja? Tātad tas mūsu mērķis, jūs saprotat ideju, nav panākt kaut kādu tādu šķietamu iluzoru, ka nu kaut ko es izdarīšu un tad viss būs vienmēr kārtībā. Nē. Bet viņa sajūta, vai teiksim tā, viņa pieredze ir, ka neskatoties uz to, ka man ir vēl ar vienu ļoti dažādi mirkļi un pieredzes un sajūtas, es esmu kaut ko sapratis, es kaut ko tagad zinu. Par šīm pieredzēm fundamentālu, kas palīdz man šīs pieredzes pārdzīvot un izdzīvot. Kādā citā vietā viņš saka arī jums visiem labi zināmos lielos vārdus, tiem, kas Dievu mīl, kas notiek? Visas lietas nāk par labu. Un kā vienmēr teologi to norāda, viņš nesaka tiem, kas Dievu mīl, visas lietas vienmēr ir labi. To māca dažas sektas, es ļoti atvainojos, kuras saka, nu, ja tu būsi pie mums, tad tev būs viss kārtībā, un tev nekad nebūs ne ciešana, ne bēda, ne sāpja. Tā nav taisnība. Jēzus nekad mums nav apsolījis dzīvi bez problēmām, bez sāpēm, bez grūtībām, bez nespēka. Bet tas, ko mums dod šī privileģētība, šī Dieva pazīšana, šī Dieva mīlestība, mīlestība uz Dievu, ir tā, ka mēs redzam mazliet dziļāk, mazliet tālāk, mazliet aiz tā viss. Es gribu sacīt, ka apgaismot cilvēks no neapgaismota neatšķirās ne ar ko citu. Kā tas to, ka apgaismotais cilvēks zina šo faktu. Tā ir visa, tas ir viss noslēpums. Paklausieties vēlreiz. Apgaismot cilvēks no neapgaismota cilvēka. Atšķirās ne ar ko citu, kā ar to, ka apgaismotais cilvēks zina, ka viņi neatšķirās.
Respektīvi, apgaismots cilvēks ir tas, kurš ir spējīgs pieņemt šo realitāti viņas visā dažādībā. Un zina, ka nekad nebūs savādāk. Un zina nevis tā intelektuāli, kur sirds dziļumos es tomēr gribu, lai būtu savādāk, bet zina to pēc būtības. Un tieši tāpēc ir atradis mieru un beidzot var atbrīvot un patiesi šajā realitātē, šajā dzīvē iesaistīties un tajā eksistēt un būt. Tātad Pāvils nav cilvēks bez ego, cilvēks bez grūtiem brīžiem. Bet tas ir cilvēks, kurš ir sapratis, ka eksistē kaut kāds dziļāks līmenis, kurā mana dzīve vienmēr ir vienota. Un tas dziļākais līmenis ir vēl viena lieta, ko es gribu jums norādīt. Jūs ievērojāt, kāpēc man patīk tas vecais tulkojums. Viņš tāds, manuprāt, labu ritmu dod. Viņš saka, kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs. Un tur ir nespēcīgs un spēcīgs, un tie ir tā kā pretstati. Tur varētu, teiksim, ielikt speciāli vēl kaut kādu pretstati vārdu. Ja? Tur, teiksim, kad esmu vājš, tad esmu spēcīgs. Bet ir viens vārdiņš, kas atkārtojas abās tiekuma pusēs. Un tas ir šis es esmu. Es esmu nespēcīgs, tā ir viena situācija. Es esmu spēcīgs, tā ir cita situācija. Bet abās šajās situācijās es esmu. Es esmu. Un šī esība ir tā, kas vieno visus manas dzīves mirkļus. Un paļāvība uz Dievu kristīgajā izpratnē ir nevis paļāvība, ka vienmēr notiks tā, kā es gribu. Bet tā ir paļāvība, ka pati esība ir laba. Tas nenozīmē, ka viņas virspuses notikumi viss ir labi. Tas nenozīmē, ka slepkavo cilvēkus ir labi, morāli pareizi. Ne par to ir runa. Bet runa ir par to, ka mūsu dzīvība, mūsu eksistence, mūsu esība ir balstīta uz vienu avotu, kas ir fundamentāli labs, labvēlīgs, kuram mēs varam uzticēties un uz kuru mēs varam paļauties. Ja? Lai kas un kā virspusē notiktu, lai kas un kā šobrīd nāktu man priekšā, es zinu to, kas mani tur ir savās rokās. Es zinu, ka es esmu daļa no daudz lielāka procesa, kurā Dievs darbojas. Tātad ir spēks, kas man piemīt kā egoistiskai būtnē. Es varu, piemēram, sakliekt uz kā. Es varu, piemēram, izdarīt kaut ko, kas ienāk man prātā. Un skaidrs arī tas ir savā ziņā balstīts iekš fakta, ka es vispār esmu. Bet ir kaut kāds spēks manī, kas nav no tā mazā ego, viņš nerodās no tām tie maniem prāta spriedumiem, bet kas rodas no tā, ka es esmu daļa no viena liela procesa un veselo. Tas ir veids, kā vismaz es mēģinu, nezinu, vārdos ietēpt to izjūtu, kas man rodas arī meditācijas laikā. Jo patiesībā, kas ir meditācija? Meditācija nozīmē sajustesību. Meditācija nozīmē pieredzēt tīro esību. Pieredzē to, ka kaut kādā ziņā man pietiek ar tīro esību. Tas ir veids, kā es arī redzu, starp citu, austrumu pieredzi. Es redzu, ka tur ir kaut kas ļoti līdzīgs. Nu labi, es tagad neiešu tajā visā dziļumā. Bet tomēr es redzu, ka tur patiesībā notika tieši tas pats. Jo, ja mēs lasam, piemēram, Budas biogrāfiju, tad jūs zināt, ka tur viņš sākumā tur dzīvo ideālos apstākļos, tad viņš pēkšņi saprot, ka pasaulē ir ciešanas, tas viņus atriec līdz sirds dziļumiem. Un tad, ko viņš dara? Viņš dodas garīgos meklējumos. Un sākumā viņš praktizē visu kaut ko. Nu, visu kaut ko. Nu, tur izvārdzina sevi ar gavēņiem, tur, teiksim, tur nodarbojās ar sava laika labākajām un sliktākajām tehnikām. Viņš mēģina, viņš mēģina nokļūt kaut kur citur. Jo viņam tā sajūta ir, līdzīgi kā droši vien daudziem no mums, ka tas, kā lietas ir šobrīd, tas nav labi, man ir jātiek kaut kur citur, un tad, kad es būšu kaut kāds savādāks, vai es būšu kaut kur citur ticis, nu tad, kur ir tā dzīve un tā pasaule, kas ir rožaina un saulaina? Un viņš sev izmoc līdz kliņķim, es atvainojos, un beigās viņš saprot, ka tas viss nepalīdz. Nu, viņš nekur nevar aiziet. Nu, tā kā tu pret sienu sities. Un tad beigās tas stāsts ir tāds, ka viņš apsēžās zem sava bodhī koka un pieņem fundamentālu lēmumu. Viņš saka tā, viss, es esmu visu vārdu sakot izmēģinājis.
Viņš, starp citu, tiek raksturots kā ļoti talantīgs, viņam tur, viņš tiešām apgūst visas tās prakses, bet tas neder. Un tad viņš saka, es sēdēšu līdz tā atbilde vienkārši atnāks pie manis. Es vienkārši neiešu prom, viss es esmu izmēģinājis visu, es neiešu prom, kamēr es nesapratīšu, par ko es stāstu. Un tā viņš tur sēž, dienām ilgi, saka leģenda, un beigās, nu, tur dažādas tās versijas ir. Vai viņš tur tā kā vēl aizmieg beigās un no rīta pamostās, ja viņš neaizmieg, nu, tur varētu dažādas tās versijas būt, bet stāsts ir par to, ka vienā no šīm dienām viņš redz uzlecam rīta zvaigzni saucamā. Vienkārši atnāk, ir rītausma, un pie debesīm parādās šī te rīta zvaigzne. Un tanī mirklī leģenda saka, viņš sasniedz apgaismību. Un viņš saka, tanī brīdī, kad es sasniedzu apgaismību, arī visu šī esība tāpā apgaismot. Un tā mana versija, drauga mīļie, ir tāda, ka viņš piedzīvoja, un vārdos jau to esam nav grūti pateikt, viņš piedzīvoja to neaprakstāmo gaišumu, labumu, bet ne tajā egoistiskajā nozīmē, bet tajā dziļajā nozīmē, to neaprakstāmo pilnību, kas slēpjas pašā šajā esībā, šajā dzīvē. Un ja vien mēs nebūtu aizņemti ar visiem saviem spriedumiem, un ja vien mēs tur tajā saulēkta laikā nebūtu aizņemti ar visām tām problēmām, kas ir mūsu galvā, mēs redzētu, cik esība pati par sevi ir bezgalīgi mierīga, tīra, skaista un laba. Esība pati par sevi tajā dziļumā. Nu, es nezinu, vai es pareizi interpretēju budu, vai vispār jums to vajag zināt, es arī nezinu. Bet tas, ko es jums saku, ir, ka meditācija, arī kristīga meditācija, arī tas brīdis, kad mēs esam Dievu klātbūtnē kristīgā, nozīmē, nav bēgšana no šīs esības, tā nav pārcelšanās citā realitātē, bet tas ir tas brīdis, kad mēs izgaršojam šo esību un mēs saprotam, ka tā esība ir uzticama. Tā esība ir vēl vairāk laba. Es jums teiktu tā, nekas, ko mēs varam izdomāt, nav tik labs, kā tas, kas ir. Un es šeit nerunāju, draugi, vēlreiz, vai ne par visādām neiedzībām, mācītāji, bet pasaulē taču briesmīgi darbi. Es runāju, es runāju par to, ka tie briesmīgie darbi tieši tāpēc notiek, ka cilvēki nespēja apsēsties mierīgi un nespēja būt šajā kontaktā ar esību. Un tad, kad viņi ir pilni ar savām iedomām, tad viņi viens otram dara pāri, un tad, kad viens dara otram pāri, tad jau tam vairs nekas cits neatliek kā cīnīties pretī, un tad mēs esam tajā pasaulē, kurā mēs esam. Jā. Nekad nedomājiet, ka stāsts ir nu, kaut kur izņemams no konteksta. Tas viss ir tāds liels mučkuls, kurā mēs cilvēki esam sapinušies. Bet tā esība ir laba. Un, ja jūs man neticat, tad jūs varat palasīt veco derību psalmus, kur nepārtraukti tiek sacīts tas, ka mums ir jāiepazīst tas kungs, nāciet un redziet, vai nāciet un baudiet kādreiz pat, ka tas kungs ir labs. Un tad mēs tā domājam, aha, nu Dievs ir, vismaz Dievs ir labs, vai ne? Un tā, un te vispār viss ir baigā tumsa, bet Dievs ir labs. Bet varbūt, ka tas ir tā daudz plašāk jāsaprot, ka pazīt Dievu nozīmē sagaršot šo garšu, ka tas ir labi. Un tāpēc es jūs aicinu vēlreiz sēdiet ērti, bez mocībām speciālām, sēdiet tad, kad esat izgulējušies, nevis tad, kad miegs nāk. Jo mocīt sevi ir labi, nu tas tā disciplinē. Bet tas nedod to labo garšu. Vai pareizāk sakot, tā labā garša rodas par spīti tam. Meditācijas laikā mēs izsēžam visas savas turbulences, kamēr mēs nonākam pie tā, ka ir labi. Un labi tajā dziļajā nozīmē. Tajā nozīmē, kur faktiski, kā kristīgi cilvēki mēs sacītu, mēs saskaramies ar Dievu pašu. Lūk, ja es skatos uz pasauli caur savu ego, caur savu spēku, tad viņi visu laiku ir spēcīgi, nespēcīgi, derīgi, nederīgi, labi, slikta, tā kā vajag, tā kā nevajag.
Bet esības līmenī viņa vienkārši ir, un šī esība ir fundamentāli, fundamentāli laba. Tāpēc, ka mēs ticam, ka Dievs ir labs. Un tāpēc kaut kādā ziņā Pāvils acīm redzot bija sapratis vienu lietu, ka ego mēdz padoties tikai tad, kad viņš ir spiests padoties. Ego nav raksturīga tāda pašiznīcināšanās. Viņš var iznīcināt mūs fiziski. Mēs varam uztaisīt ziepes sev un neaiziet nāvē fiziski, tāpēc, ka ego turpina realizēt savus murgus. Saprotat? Bieži vien cilvēks aiziet nāvē tikai tāpēc, ka viņš uzskata, ka ja man ir, teiksim, es esmu tur zaudējis to un to, tad vispār manai esībai vairs nav jēgas, un tie ir ego murgi. Ego var mūs fiziski iznīcināt, bet ego gandrīz nekad neiznīcinās. Tas nav iespējams, tas ir pretrunā vispār būtībai, jo ego ir šis mūsu pašsaglabāšanās kaut kāds mehānisms mūsos. Ja? Un tāpēc viņš gandrīz vienmēr padodās tad, kad viņš ir mazliet spiests padoties. Lūk, notiek kaut kāda dramatiska notikuma, vai arī šādā mazliet kontrolētākā veidā tas notiek tad, kad mēs vienkārši tur sēžam, un ja jūs esat atceraties vēl savus meditācijas pirmos laikus, jūs zināt, nu pašā sākumā parasti forši, nu tur tā neparasti, vai ne, tur tā savādāk un tā. Un tad nāk tas brīdis, kad tu domā, ko es te daru? Kāpēc? Un tad nāk viss kaut kas prātā, ko citu es varētu darīt, vai ne? Un cik iedzīgāk es varētu piepildīt šo laiku, un tas ego visu laiku saka, ko tu te sēdi, ja? Un tā tālāk, un tā joprojām. Un ja izdodās to izturēt, tad izdodās nonākt pie viņa ļoti interesanta secinājuma, ka pat, ja es nekur neeju un neskrienu, dzīve turpinās. Baigi jocīgi. Un īstenībā nav nemaz tik slikti. Nu, tas tā. Tātad, respektīvi, tas spēks ir esības spēks, nevis darbības spēks, nevis manas aktivitātes spēks, bet manas esības spēks. Un man ir tāda aizdoma, ka Pāvils bija iemācījies šo lietu. Viņš bija iemācījies tajos pašos kritiskākajos brīžos saprast. Stop, kas ir tas, kas tevi nes? Tā nav tava lieta. Tas ir tas, kas tevi ir radījis un kas tevi ir veidojis. Nu jā, kad esmu nespēcīgs, tātad priekš manis tas nozīmē, ka tad, kad sabrūk mana ego veidotie plāni, mani nodomi, nu tad es esmu nespēcīgs, tad es esmu nelaimīgs, tad es esmu nobijies, tad es esmu dusmīgs, tad es esmu bēdīgs. Visas negatīvās emocijas ir manī. Bet, ja mēs ieskatāmies dziļāk, ja mēs ļaujamies tai dziļākajai pieredzei, tad atklājas, ka arī tādā brīdī, kad mans ego vairs neko nevar, Dievs vēl ar vienu visu dara. Ups. Arī tad, kad es vairs neko nevaru, tas nenozumie, ka nekas nenotiek. Tad aizni lietas notiek. Un tad vienā brīdī cilvēks apsēžās, nu labi, nu interesanti, kas tad tagad būs? Un bieži vien tas ir tas brīdis, kad izrādās šausmas, nav nemaz tik traki. Mēs tiekam izvesti kaut kam cauri un mēs nonākam vienā citā līmenī. Un tā ir nākamā lieta, ko es gribu likt jums pie sirds. Šī frāze, kad esmu nespēcīgs, tad esmu spēcīgs, viņi rāda tā kā tādu virzienu, vai nekurā vajadzētu domāt, kurā varbūt vajadzētu tiekties. Un es gribu jūs iemācīt vienu lietu, ka tad, kad mēs ļaujamies, un šī ļaušanās gan mums, gan izrēliešiem, gan visiem cilvēkiem visos laikos ir bijusi ļoti grūta lieta, tik grūta lieta, ka mums ir vesels bauslis, kas saka, 6 dienas tev būs strādāt, 7. Dienā tev būs ļauties. Vau, un tas ir grūtāk nekā strādāt 7. Dienu. 7. Dienas nostrādāt un atpūsties, tas vēl tā. Bet kā tad tā ļauties? Regulāri ļauties? Kā gribas vēl kaut ko pielabot? Jo tā nestrādāšana, es esmu jums to laikam jau teicis kādiem, nestrādāšana nenozīmē, ka tu nedrīkst neko darīt. Nu, principā tas tā tiek interpretēts. Bet galvenā doma bija tā, ka tu nedrīkst uzlabot savu dzīvi.
strādāšana šajā gadījumā ar uzlabošanu. Piemēram, ēst tu vari, bet nu, okay, nu, tas arī uzlabo savu dzīvi. Bet tu nedrīkst taisīt ēdienu, piemēram, vai piemēram, krāsot sienas vai griestus vai nu, tādā veidā labiekārtot savu dzīvi. Jo sabatā tev ir nevis jālabiekārto savu dzīvi. Respektīvi, visu laiku dzīvoju, to sajūtu vēl nav labi. Vēl es vēl nokrāsošu, es vēl pabeigšu to projektu, es vēl un tā. Nu, tad, jā, tad es dzīvošu. Un tas nekad nebeidzis. Tas nekad nebeidzis pēc definīcijas, tāpēc, ka ego vienmēr atrod vēl kaut ko. Bet tev jāmācās ir palaist vaļā uz mieklu. Pat arī tad, ja no tavu ego viedokļu viss ir nepilnīgs un viss ir slikti un tā tālāk, palaid vaļā. Šī ir tava dzīve šobrīd. Tev jāmācās ļauties. Un kas ir tas interesantais? Liekās, ka ja es ļaušos, nekas nenotiks. Bet tā nav. Tā nav. Izrādās, ka es esmu bieži vien līdzīgs cilvēkam, kas stumi uz priekšu upi. Tas ir tas, ko cilvēki dara. Kā stumsim uz priekšu? Nu, davai. Lai bišķiņi ātrāk viņi iet uz priekšu. Bet izrādās, draugi, ka ja tu to upi nestumi, viņi vienalga plūst. Un tāpēc tā ļaušanās nav tukša. Meditācijas laikā nav tā, ka nekas nenotiek. Meditācijas laikā ļoti daudz kas notiek. Piemēram, jūsu dvēseli pārstruktūrējās, jūsu ķermenis atpūšās. Tur vai dieniņi viss kaut kas notiek. Tieši tāpat kā sabata laikā, ka tu nedari neko, arī kaut kas notiek. Nu, vēl vienkāršākais piemērs, ja nesen runājām, tu, teiksim, ieliec sēkliņu zemē un tu ietur sabatu. Nu, neraust viņu. Nu, nedar neko. Nē, tu izdarīji kaut ko, ja tu neielikt to sēkliņu, nu, varbūt viņu tur nebūtu. Nu, tādā ziņā tas ir taisnība. Kaut kas ir jādara. Sešas dienas tomēr ir jāstrādā. Ne pa to es stāstu. Bet stāsts par kaut ko citu. Ka ļaut sēklai augt nenozīmē, ka viņa tagad neaugs. Viņa augs. Un mūsos ir vesela virkni procesi, kas notiek ļoti visnotaļ dabiski. Jo esība nav tukša. Esība nav bez virziena, esība nav bez satura. Un ar to kristieši atkal nu, ļoti skaidri to ir formulējuši, vai nesacītam, ka Dievs ir radītājs, ka Dievs ir tas, uz ko mēs arī pretī ejam. Tāpēc ļauties, tas nozīmē nevis neko nedarīt, bet tas nozīmē uzticēties darītājam. Ar lielo burtu. Tas nozīmē mācīties sadarboties ar viņu. Jo viena no galvenajām cilvēku problēmām ir, ka mēs gribam visu izdarīt paši. Nevis sadarboties ar viņu. Un atkal tā ir tikai pieredze iegūstama tāda pieredze, ka tad, kad tu esi meditējis un it kā visi darbi ir stāvējuši un nekas nav noticis, tu pēc kāda laika izeji laukā, Tu esi, piemēram, iedomēties šodien darba dienu. Man vienmēr cilvēki jautā, a, kuri tad ir tie cilvēki, kas var darba dienā atnākt un meditēt? Nu, man vajadzētu jums pajautāt, bet nu labi. Bet es pieņemu, ka tas jums nav bijis, varbūt visiem ļoti vienkārši noorganizēt šo lietu. Ja? Un liekas, nu kāds, nu es tagad esmu kaut ko palaidis garām. Bet īstenībā, daudzos gadījumos, es ceru, ka arī jums tā pieredze ir un būs. Mēs atgriežamies atpakaļ tais savos darbos un process ir gājis uz priekšu. Proti, gan tādā nozīmē, ka daudzas lietas ir notikušas, iedomājieties bez mums. Mums te pilni kapi ir ar neaizstājumiem cilvēkiem, un tieši tāpat tas ir ar mūsu tādu izjūtu, ka bez manas nekas nenotiks. Diemžēl notiek, vai par laimi. Tas ir viens, bet otrs arī es esmu mainījies. Un es varu tajās lietās ieslēgties ar pavisam citu skatu, ar pavisam citu lietu. Attieksmi citu kvalitāti, efektivitāti. Un tāpēc tas cilvēks, kurš tura sabatu, draugi, reti kad ir nabaks. Paskatīsimies uz to tautu, kas ievēro sabatu. Ja? Nu tā, vidusmērā nav tā, ka viņi tā baigi ir tur tādi zaudējuši tā rezultātā visu. Ja? Bieži vien taisa notrādi, jo tev ir svaigs skats, tev ir spēja kaut ko darīt, jo izrādās tas arī vajadzīgs. Ja? Nakti Dievs mums ir nolicis, lai mēs guļam. Zinātnieki vēl tagad brīnās, a, kāpēc nevar tā kā dulis skraidīt apkārt arī naktī? Un mēs mēģinām to darīt. Vai tas ir labi? Tas ir labs jautājums. Bet tātad vēlreiz, ļaušanās nav tukša lieta.
Un tas ir, ko Pāvils, manuprāt, ir piedzīvojis. Jā. Spēks ir ne tikai tad, kad es daru, spēks ir arī tad, kad es ļaujos. Jā. Un tas nenozīmē, ka es aizmiegu pavisam, un tas nenozīmē, ka es tagad haltūrēšu uz tā rēķina, bet tas vienkārši nozīmē, ka es zinu, ka es neesmu vienīgais. Un, starp citu, ebreji to tā arī pamatoja. Viņi teica, sabatu vajag turēt tāpēc, ka Dievs radīja pasauli sešās dienās, septītajā viņš atpūtās, un tālāk rabīni paskaidroja, tas nozīmē, ka arī tev ir ļoti svarīgi saprast, ka tu neesi viens pats, kas radi savu dzīvi. Un sabats tev to visu laiku atgādina. Tātad es radu, bet es apstājos un ir radītājs, kas darbojas. Ja? Atmetis visu lieko, es turpinu būt daļa no Dieva darbiem, arī tad, ja es neko nedaru, upe turpinu plūst uz prieku. Un viena no lielākajām kristīgajām atziņām, draugi, pat ir tāda, ka īstenībā tieši tad, kad es varbūt neko nedaru, man jāsaprot, es Dievu priekšā esmu nemazāk vērtīgs vai vērtīgā, kā tad, ja es kaut ko ļoti intensīvi daru. Mums darboholiķiem, kalvinistu pēctečiem, mums visiem tā ir tā sajūta, ka ja es kaut ko daru, tad mana eksistence ir saturs. Un ja es nedaru, tad nav. Tā nav līdz galam taisnība. Tā nav līdz galam taisnība. Mana eksistence ir saturs arī pašai par sevi. Vēl viena lieta ir, kas man nāk prātā. Kad es esmu nespēcīgs, tad es esmu spēcīgs. Nu, mans ego jau nevar norimties. Es nezinu, kā ir ar jūsējumu. Viņš uzreiz redz stratēģiju. Proti, ka ir vēlams būt nespēcīgam. Vai ne? Nu tā tad, ja es gribu būt spēcīgs, tad man ir jāmācās būt nespēcīgam. Vai ne? Un ego ir liela taisnība, draugi, šai ziņā. Un tās ir lielās lamatas, ar kurām mēs mēģinām savu ego noķert arī meditācijas laikā un caur meditācijas retrītiem. Jo, jūs saprotat, meditācija ir lamatas priekš ego. Tas ir liels slieknis. Kur ego vienkārši iekrīt kā tādā bedrē. Jo kā? Mēs ego sakam tā, klausies, gribi labāk dzīvot? Gribu. Gribi, lai viss notiek tā kā? Gribu. Davai. Nu tad tā. Un tagad vienkārši sēžam un neko nedaram. Ja? Un realitātē mēs liekam ego darīt kaut ko, kas viņu reāli tur šķīdina laukā, lai gan tas sākotnējais motīvs ir, ka es gribu, lai man būtu labāk, vai ne? Un tas ir vienīgais veids, kā viņi var tajās lamatās noķert. Ja? Jo, ja jūs cilvēkiem pateiksiet meditāciju, mums māca vienkārši pieņemt dzīvi, cilvēki teiks, kas tas ir. Vai ne? Bet nu, mēs sakam, nē, tas uzlabo asins, spiedienu, visu kaut ko. Tad, nu, tad to es saprotu. Ja? Un tad vienā brīdī tur uzlabojas tas asins spiediens, bet beigās man sāk likties, ka nav tik slikti arī sēdēt vienkārši. Un es pēkšņi atklāju kaut ko, ko es varbūt savu mūžu nebūtu atklājis. Tāpēc, ko es ar to gribēju savukārt sacīt, ka tā ir zināma taisnība, draugi. Ka Pāvils šeit iezīmē zināmu stratēģiju. Es mūžam atcerēšos, manas kalpošanas sākumā es braucu uz Tiņģeres draudzi, tas bija pirms 20 gadiem. Es braucu uz Tiņģeres draudzi, tur Ķurbis draudzi, toprīt viņu sauc. Tā bija, nu, Kurzemē, teiksim tā, es Talsiem vēl. Un tad es vienmēr ar autobusu to smuku atbraucu, un tad man brauc pretī tāds vīrs ar žigulīti, atceros. Un viņš tāds ļoti vienkāršs cilvēks, bet ar tādu, kā es tagad, viņš diemžēl aizgāja ātri bojā, bet viņš man iemācīja vienu lietu. Viņš teica, ka ja man dzīvē kaut kas nav tā, kā vajag un neiet tā, kā vajag, tad viņš saka, es cenšos pēc iespējas ātrāk atcerēties un apzināties, ka es to nevaru izmainīt. Es to nevaru izdarīt. Un tobrīd man likās tas ļoti jocīgi, draugi, godvārds. Es domāju, cik nepareizi man izgribējās viņu tur mācīt. Bet beigās izrādījās, ka tas vīrs bija kaut ko sapratis. Un sapratiet, tā kā tāda stratēģija savu veida. Ja? Ja tu redzi, ka tavs ego pārāk uzvēlkās, tu redzi, ka bāc, vai ne, man liekas, nu tagad galīgi nav kārtībā, tad saproti, kas notiek. Un mācies pēc iespējas ātrāk atcerēties un apzināties to, ka tu neesi viss alfa un omega, ka ir tas, kurš visu dara un rada. Un vienīgais, ko viņš nekontrolē, ir tava sirds, proti tava izvēle. Vai pieķerties viņam, vai novērsties, vai meklēt viņu, vai iet prom no viņa. Tas vienīgais. Un ja to tu atceries, tas tev atņem to
nemieru, un tā vietā tu patiešām diezgan apzināti pieslēdzies pie šī esības spēka, nesības līmeņa. Nespēks savu veidu, tiešām ir savu veidu stratēģija, glābiņš. Atkal austrumos par to tiek diezgan daudz runāts. Nu jā, bet skatoties pulkstinī, vēl tikai dažas lietas. Vēl kas man liekas pie šī teksta padomāt par to, ka stāsts jau nav tikai par spēku un nespēku. Stāsts ir par jebkuru pretstatījumu mūsu dzīvē. Patīk, nepatīk, saprotu, nesaprotu. Tas ir vispārējais princips, kas šeit atklājās. Pāri par konkrēto spēku un nespēku pretstatījumu. Un tas konkrētais princips ir, ka lietas, vēlreiz atkārtoši, nav tādas, kādas virspusē viņas izskatās. Un ka visās lietās mūsu dzīvē ir abas puses. Neviena lieta nav interpretējama tikai vienā galējībā. Jā, dažās lietās gaismas ir vairāk un tumsas vairāk vai mazāk, bet atcerēsimies vienu lietu, mēs nezinām to, kas notiks tālāk. Un tāpēc tas ir vispārējais princips. Tad, kad tu jūties apjucis vai tad, kad tu jūties ļoti slikti, ik pa brīdim mācīties, sazemēties, ja tā drīkst teikt, un nonākt atpakaļ kontaktā ar šo esības līmeni. 1000 reizes esmu jums stāstījis stāstu par zirgu, vai ne? Ķīnieti un zirgu, ja? Visi zino galvas. Tie, kas nezina, nu žēl, bet labi, es atvainu. Nu labi, piedošana. Tāda doma ir tāda, bija izstāstīšu, nevaru neizstāstīt. Tas ir ģeniāls stāstīšu, ja? Kā reiz bija viens nabazīgs ķīnietis dzīvoja, un atšķirībā no citiem viņam bija viens vienīgs īpašums, viņam bija zirgs. Ar ko viņš tad tur varēja kaut ko art vai darīt. Un vienu dienu tas zirgs noraujās, vāc sakot, vai kā tur savādāk, un viņš aizskrien mežā un pazūd. Un sanāk kaimiņi un sāk vaimanāt un teikt, vai brāl, kāda tev nelaime notikusi, vai ne, tagad tu vienīgais zirgs tev aizgājis, tagad ir prom un tev nekā vairs nav. Un ķīnieci saka, nu, viņš saka, nu jā, nu kas labs, kas ļauns, kurš mēs varam to zināt, kas ir labi, kas ir ļauni. Paiet kāds laiciņš, zirgs atnāk mājās. Zirgs atnāk mājās un atved sev līdzi vēl četrus kaut kādus savvaļus zirgus, ko viņš tur tajos mežos un stepēs ir sastapies. Tagad viņam 5 zirgi. Visi kaimiņi sanāk, vau, kāda tev veiksme, ja? Tagad bija viens zirgs, nu ir 5 zirgi, vai ne, un tā tālāk. Viņš saka, nu kas var zināt, kas ir labs un kas ir ļauns. Un tagad viņa dēli jāja tiem zirgiem, iejās tagad to zirgus, vai nemācīsies ar viņiem braukt, un pēkšņi viens no tiem dēliem krīt un salauž kāju, un tik neveiksmīgi salauž, ka paliek klips uz visu mūžu. Un kaimiņi sanāk un saka, kāda nelaime tev notikusi. Nebūtu tev tie zirgi, vismaz dēli būtu veseli, vai ne? Nu, tie zirgi tev pa nelaime nākuši tagad, kāda jēga no tā visu. Un viņš saka, kas ir labs, kas ir ļauns, kas var to pateikt. Pēc kāda laika valstī sākas karš. Un visi tiek iesaukti armijā. Un to klibu atstāja mājās, tāpēc, ka viņš ir nederīgs armijai. Un visi kaimiņi sanāk un saka, kāda tevi laime, tev vismaz viens no dēliem palicis ir mājās. Un tā to stāstu var turpināt. Jūs savētat ļoti ilgi. Mēs neredzam lietas, mēs izdarām totālas spriedumus. Un kaut kādā ziņā līdz ar to tā ir tāda fundamentāla, ne tikai spēka un nespēka pretstatījuma tāds jautājums, vai mēs to redzam, kas ir kas. Bet tas ir tāds fundamentāls jautājums, cik daudz mēs vispār pārredzam savu dzīvi. Un katrā situācijā ir kaut kādi aspekti, kuri šobrīd varbūt izskatās vienā veidā, bet nākotnē izskatīsies pavisam citā. Un pašā noslēgumā, draugi, tas, ko es tagad stāstu, protams, tās ir tāds intelektuāls pārdoms par šo tekstu. Un es pieņemu, ka varbūt jūs varat daudz ko, un es ceru, vēl liksit klāt no savas puses. Bet es vēlreiz gribu pasvītrot, ka manuprāt atbilde, ja tā drīkst teikt uz šo te izaicinājumu, ko šis teksts mums dod, nav kāreiz intelektuāls atziņas, bet šī pieredze.
Jo vārdi, šie vārdi, viņi loģiskajā līmenī ir neapšaubām pretrunā. Rozieties, es te tagad mēģināju tīt riņķi apkārt, bet principā, kad es esmu nespēcīgs, tad es esmu spēcīgs. Nu, kaut ko absurdāk nevar pateikt. Tad, kad es esmu īsts, tad es esmu garš. Jā. Nē, nu tiešām, tā, kad es esmu augsts, tad es esmu silts. Jā, nu tiešām, gudri, gudri, reāli gudri. Bet kas ir tas moments, jūs dzirdat, jūs jūtat, ja mēs nepaliekam pie tiem vārdiem tajā loģiskajā līmenī, kas starp citu ļoti bieži cilvēki dara Bībeles tekstiem un vispār reliģiskiem tekstiem un nonāk pie ļoti jocīgām lietām. Ja mēs nepaliekam pie šiem vārdiem tajā brutālajā līmenī, tur ir kaut kāda cita gudrība. Un tā gudrība faktiski saskana ar mūsu pieredzi. Jo izrādās, ka mūsu dzīve ir stipri paradoksālāka nekā tas vārdiskais līmenis, vai ne, kurā mēs viņu aprakstam. Un tā ir tā problēma, jo savukārt pateikt, ka īsais ir garš, arī ir riskanti mazliet, jo nu, beigās tu nepasaki neko, vai ne? Tad jautājums, kā tad vispār rīkoties? Un tā atbilde ir, ka rīkoties mēs varam tikai tad, ja mēs pieredzam to lietu. Lūk, mēs pieredzam savu nespēku. Un nevis bēgam no savu nespēku, ko mēs normāli daram, bet mēs pieredzam savu nespēku un mēs izejam piedošanu viņam cauri. Jocīgi izsakos, bet nu labi. Mēs izējam viņam cauri, tad mēs nonākam otrā pusē. Un otrā pusē izrādās vārds. Tur sāk darboties Dievs. Wow. Vēl viena austruma leģenda. Gribat? Nav laika, bet nu tomēr. Leģenda tāda. Sēž Krišna. Piedošana. Nav labi baznīcā lietot šāds vārds. Bet, nu aizstājiet, jebko citu. Bet, nu, viņiem tur, nu, zin kā. Nu, atsakot, sēž Krišna debesīs tur pie kaut kāda galda, vai ne? Ēd viss smuki tur, viss notiek. Pēkšņi viņš metās kājās, skrien ārā, tagad skrien drāžās, aizskrien līdz durvīm. Es nezinu, kas tāds uz durvīm, bet, nu, nav. Viņš aizskrien līdz durvīm, apstājās. Pagriežās un atnāk apakaļ, mierīgi apsēžās pie galda. Šie viņam saka, nu kas notiek tagad? Nu, kas te gadījās? Ne? Un Krišna viņam stāst, nu dievība. Ja? Viņam stāst. Viņš saka, nu es redzēju, mēs sēdējam te pie galda, un es pēkšņi redzēju, ka pa ceļu iet viens no maniem, nu vienalga, vai cikot, mūkiem. Ja? Viņš iet pa ceļu, un viņam pretī nāk trīs laupītāji. Un es sapratu, ka tie viņam tūlīt uzbruks. Un es cēlos, un es skrēju palīdzēt. Viņš saka, bet tad es redzēju, ka mans cienījamais mūks paņem no zemes akmeni, lai vācakot viņiem mestu. Un tad brīdī es apstājos un es sapratu, ka viņš pats tiks galā. Un sapnāc apsēsties. ja? Nu, tas ir, protams, par citiem stāsts. Bet kaut kas tajā ir, ka īstenībā mēs, izejot cauri tam nespēkam, mēs piedzīvojam tādu veidu rakstura palīdzību, kāda nebūtu iespējama, varbūt, tad, ja mēs mēģinātu lausties uz priekšu ar savu egoistisko spēku. Jo jūs saprotat ideju, dažkārt tā palīdzība ir tajā, ka vecais sabrūk. Un tieši tad var kaut kas jauns rasties. Tā kā dzīve ir ļoti paradoksāla lieta. Un beigās, ko vienīgais, ko mēs varam mācīties, ir šo te paļāvības pilno mieru un esību Dievu klātbūtni.